Radio Alise Plus programmu turpina ziņas bez robežām studijā Juris Saukāns. Eiropas komisija apspriež 2 posmu modeli Ukrainas uzņemšanai Eiropas Savienībā. Tas varētu ļaut šai valstī pievienoties blokam agrāk, bet ar ierobežotām pilnvarām pirmajā posmā, raksta Financial Times. Sākotnējie priekšlikumi paredz atkāpes no pašreizējās procedūras, taču šāds modelis varētu nodrošināt Kijevai dalību Eiropas Savienībā bez pilnām balsstiesībām līderu samitos un ministru sanāksmēs. Toties, Ukraina jau pirmajā posmā varētu iegūt pakāpenisku piekļuvi Eiropas Savienības vienotajam tirgum, lauksaimniecības subsīdijām un attīstības fondiem. Eiropas komisija uzskata, ka pilnīgai atbilstībai dalības kritērijiem būtu nepieciešami līdz 10 gadiem reformu veikšanai. Pēc Trumpa paziņojuma, ka Grenlandei būtu jānonāk Savienoto valstu rokās, savu viedokli pauda Latvijas aizsardzības ministrs Andris Sprūts. Proti, ja Dānija aicinās Latviju iesaistīties, tad Nacionālie bruņotie spēki ir gatavi piedalīties militārajās mācībās Grenlandē. Eiropas sabiedrotie ir nopietni uztvēruši ASV paustās bažas par Arktikas reģiona drošības izaicinājumiem un ir gatavi pastiprināt savu militāro klātbūtni Arktikā. Tādēļ Latvija ir gatava iesaistīties mācībās gan Eiropas, gan NATO formātos. Tādā veidā mēs varam stiprināt Eiropas un transatlantisko drošību, piebilda ministrs. Amerikas Savienotās valstis piemēro jaunas sankcijas Irānas amatpersonām, kas apsūdzētas par valsts mēroga protestu apspiešanu. Vakar noteiktajās sankcijās iekļauts augstākās Nacionālās drošības padomes sekretārs Ali Laridžani, 4 reģionālo policijas struktūru vadītāji un revolūcijas gvardes komandieri. Baltā nama preses sekretāre Karolaina Levita paziņoja, ka Irāna apturējusi 800 nāves sodu izpildi, jo Amerikas Savienoto Valstu prezidents Donalds Trumps uz Teherānu vērsis spiedienu saistībā ar protestu apspiešanu. Februārī sāksies pieteikšanās Daugavpils pašvaldības īstenotajai skolēnu vasaras nodarbinātības programmai. Darba vietas plānots piedāvāt vairāk nekā 1400 jauniešiem. Darbs paredzēts 4 stundas dienā, 10 darba dienas ar stundas tarifa likmi 5,30 eiro. Var piedalīties Daugavpils teritorijā deklarētie jaunieši, kuri mācās pilsētas vispārējās izglītības iestādēs vai profesionālās vidējās izglītības iestādēs. Prioritāte jauniešiem no daudzbērnu ģimenēm un ģimenēm ar maznodrošinātas vai trūcīgas mājsaimniecības statusu. Programma nodrošina iespēju apgūt darba pamatprasmes un liederīgi pavadīt brīvlaiku, strādājot un saņemot par to atalgojumu. Rēzeknes novada Lūznavas muiža turpina pērn iesākto un izsludina 2026. gada radošo rezidenču programmu literatūrā, valodniecībā un latgales pētniecībā. Tajā 6 autoriem vai radošajām apvienībām tiks piedāvāta iespēja izmantot rezidenci, radot darbus, kas veicinās latgaliešu valodas, literatūras un latgalistikas attīstību. 2026. gada rezidencēm interesanti var pieteikties līdz 9. februārim. Daugavpils pilsētas pašvaldības policija atgādina, ka tai ir tiesības atzīt transporta līdzekļus par ilgstoši atstātiem uz ceļa un organizēt to piespiedu evakuāciju. Šāda kārtība ieviesta jau 2020. gadā, lai sakārtotu pilsētvidi un novērstu pamestu automašīnu uzkrāšanos, kas bojā pilsētas vizuālo tēlu un var radīt drošības riskus. Pašvaldības policija pērn piestiprināja 253 brīdinājuma uzlīmes pie transporta līdzekļiem, kas ilgstoši netika pārvietoti, bet 22 no tiem arī evakuēja uz speciālo stāvvietu. Daugavpilī cilvēkiem bez noteiktas dzīvesvietas augstajā laikā ir iespēja izmantot naktspatversmes pakalpojumu Šaurajā ielā. Pajumte šeit pieejama arī Augšdaugavas novada iedzīvotājiem. Nakts patversmes darba laiks ir no 18 līdz 8 rītā. Tā nodrošina naktsmītni, vakariņas un brokastis, iespēju nomazgāties un sakopt apģērbu, kā arī sociālā darbinieka konsultācijas un sociālās rehabilitācijas atbalstu. Nelabvēlīgu laika apstākļu gadījumā cilvēki tiek pieņemti arī ārpus noteiktā darba laika, ja pastāv apdraudējums veselībai vai dzīvībai. Šādos gadījumos individuāli izvērtējot katru situāciju, palīdzība tiek sniegta nekavējoties. Nakts patversmes darbinieki arī veicina personu atgriešanos pilnvērtīgā dzīvē. Šeit sniedz atbalstu dokumentu atjaunošanā, darba un pastāvīgas dzīvesvietas meklējumos un tam līdzīgi. Studijā bija Juris Saukāns par ziņu bez robežām satura atbild un burvīgu nedēļas nogali jums novēl SIA Alise Plus projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Radio Alisa Plus.